Best for Soil solarizācija – praktiskā informācija. Sveiki, mans vārds ir Migels. Es strādāju Almērijā, Spānijas dienvidos. Šeit solarizācija biežāk tiek izmantota, un šajā Best for Soil video jūs varēsiet uzzināt, kā un kādos apstākļos šī metode darbojās. Augsnes solarizācija ir augsnes dezinfekcijas metode slimību kontrolei. Tās mērķis ir pirms stādīšanas samazināt augsnē ecošos patogēnus. Galamērķis ir panākt ekonomiski jūtamu slimības samazināšanos vismaz vienu sezonu. Augsnes solarizācija ietver pietiekami samitrinātas augsnes pārklāšanu ar caurspīdīgu un plānu polietilēna vai īpašu plasmasas plēvi vismaz uz 4 nedēļām gada laikā, kad ārā temperatūra un saules starojums ir visaugstākais. Šie apstākļi ir ļoti svarīgi veiksmīgai solarizācijai, un tāpēc šis paņēmiens nav derīgs visiem Eiropas reģioniem. Solarizācija var labi darboties apgabalos ar vidusjūras klimatu, ar saulainām un karstām vasarām. Laika posms no jūnija līdz augustam ir vislabākais laiks solarizācijas veikšanai. Interese par solarizāciju aizsākās, kad lauksaimnieki un citi praktiķi pamanīja, ka ar plasmasas plēvi pārklātās augsnes sasniedz augstāku temperatūru nekā nepārklātas. Viņi aizdomājās, vai ar šo temperatūras paaugstināšanos varētu pietikt, lai kontrolētu augsnē esošos patogēnus, it īpaši intensīvi kultivētās augsnes. Lai to noskaidrotu, tika izveidoti apstākļi, kas ir tuvu pasterizācijai, samitrinot augšējos augsnes slāņus un slidot to ar saules starojumu. Temperatūras līmenis, kas vasarā tiek sasniegt saules apstarotās augsnes vidusjūras apgabalos, var būt nāvējošs lielākajai daļai patogēnajām augsnes nematodēm un sēnēm. Maksimālā temperatūra virs 45 grādiem Celsija parasti tiek sasniegta 20 cm dziļumā. Tas ir dziļums, līdz kuram dzīvo lielākā daļa patogēnu. Tādējādi šī metode var samazināt patogēnu līmeni augsnē, patogēnus termiski inaktivējot. Solarizācijas termiski letālo efektu var apvienot ar organiskiem augsnes ielabotājiem. To sauc par biosolarizāciju, un tas nozīmē organisko vielu pievienošanu augsnei pirms ūdens pievienošanas un pārklāšanas ar plasmasas plēvi. Biosolarizācija apvieno ieguvumus no solarizācijas ar ieguvumiem, kas saistīti ar organisko vielu sadalīšanos, patogēniem nāvēšu bioloģisko savienojumu ražošanu, nepatogēno mikroorganismu kopienu palielināšanos un citus uzlabojumus, kas saistīti ar augsnes veselību un mēslošanu. Ieguvumi no solarizācijas ir lielāki, ja to apvieno ar organiskiem augsnes ielabotājiem. Kā organisko vielu avotus augsnes ielabošanai var izmantot dzīvnieku kūtsmēslus, zāļmēslojumu, kultūraugu atlikumus vai biofumigācijas kultūraugus. Ir daudz piemēru, kā ar biosolarizāciju un solarizāciju efektīvi ierobežot augsnē esošos patogēnus. Nematodes un sēnes ir plaši pētītas laboratorijas un lauka izmēģinājumos. Daži piemēri ir patogēnā neļķu, meloņu, tomātu vai gurķu fuzarioze, Phytophthora capsici, Phytophthora parasitica, Meloidogyne incognita, Meloidogyne javanica, Verticillium dahliae, Rhizoctonia solani, Pyrenoheta lycopersici vai Pratilencus tornei.